visticamāk tas ir tāds izdomājums, tāds mistika, bet nu, tāds it kā Amerikas to Savienoto valstu kosmiskā tur aģentūra, NASA, varbūt dzirdēts tāds vārds, ja, ka viņi ir atklājuši, ka notikšot tagad, vot novembrī, tagad, kad būs konference, ka notikšot tāda lieta, kad notikšot uzliesmojums uz Venēras, un tas iespēja ietekmēšot Jupiteru, un tur kaut kas sakal uzliesmos un ietekmēs Sauli, un tad divām nedēļām uz Zemes vai nu būs tā kā polārā nakts vai kaut kas tāds, nu, ka elektrība pazudīs uz divām nedēļām, nu, tā kā mums būs no konserviem jādzīvo. Es, nu, tas tā ļoti gudri izklausās, bet, nu, teikt, tas ir to uzrakstījis, es domāju, kāds, kurš nu, zināja, ka to lasīs cilvēki, kas neiedziļinās pa tiem kosmiskajiem attālumiem un tā tālāk. Lai Venēra ietekmētu Jupiteru, tas ir tur diezgan, nu, tas pat tā, skatoties vienkārši tā diezgan, jo Venēra ir mazāka par Zemi un atrodas otrā pusē projām, nu, tā kā tuvāk Saulē, pēc tam ir Zeme, un pēc tam Jupiters ir aiz Marsa vēl tālāk projām, tā kā tā ir tāda, nu, izdomājums, bet, nu, Dievs saka, dzīvojiet katru dienu kā pēdējo. Jā, Sātana mēl, viņš grib, lai cilvēki dzīvo bailēs. Un es pieļauju, ka kāds varbūt izlasīs, un viņš arī tiešām ir dzīvojot bailēs, viņš ir arī sapircis uzkrājums uztaisījis jau un ticībā, ka tas tā būs. Tāpēc ticiet uz to, ko Dievs saka, ticiet, ka ja jūs lūksiet, tad jūs dabūsiet, un ja jūs mirsiet, tad jūs nonāksiet debesīs. Tas pats galvenais. Ar šo viss nebeidzās. Un pirmā Mozes grāmata, 22. Nodaļa, tur ir runa par to, ka Dievs aicināja Izaku upurēt, Abrahamu aicināja savu dēlu upurēt. Un tā. Kāpēc Dievs varam no... Nu, mēs zinām šo stāstu, ja, ka Dievs aicināja, pēc tam Abrahams paņēma Īzaku un vēl divus kalpus un aizgāja gāja to, meklēt to vietu, kur Dievs teica, es tev parādīšu to vietu, kur tas jādara ir. Un viņi visi gāja un pēc tam viņš pateica kalpiem, palieciet šeit, mēs ar dēlu iesim, viņi paņēma malku un aizgāja. Un tad Abrahams paņēma Īzaku, sasēja, nolika uz altāru. Parasti multfilmās, kad mēs to skatāmies, tad tas ir, nu, mēs redzam, ka tas ir mazs bērns, bet patiesībā Izaks, viņš jau bija, nu, tāds jauns vīrs, jau spēcīgs. Viņš jau, viņam bija vairāk kā 20 gadi jau tajā laikā. Nu, tas parāda arī Izaka paklausību tēvam, tas parāda, ja? Tā kā mēs varam skatīties šīs paralēles, kad Jēzus paklausīja tēvam līdz nāvei. Tā kā šeit mēs varam redzēt, ka Izaks arī bija gatavs paklausīt līdz nāvei. Un šeit mēs pēc tam apskatīsimies, šis ir tas stāsts, ja? Un pēc tam vien, nu, Dievs sūtīja eņģeli, kad viss jau bija sagatavots, tulīt vajadzēja notikt visam upurēšanai. Bet Dieva eņģeles 11. Pantā ir teikts, pirmā Mūzes grāma, 22.11. Bet Dieva eņģelis no debesīm sauca viņam, Abraham, Abraham. Bet tā sacīja, te es esmu, un viņš sacīja, neizstiep savu roku pret savu dēlu un nedari tam it nekā, jo tagad es zinu, ka tu bīsties Dievu un neesi taupījis savu vienīgo dēlu manis labad. Un Abrahams pacēla savu acis un ieraudzīja aunu aiz sevis, kas ar saviem ragiem bija saķēries krūmājos, un Abrahams piegāja klāt, paņēma aunu un nolika to par dedzināmu upuru savu dēlu vietā. Un Abrahams nosauca šīs vietas vārdu Jahve Jirē. Dievs izrauga, tas nozīmē. Tā vēl šodien mēdz teikt, uz kalna Dievs izredz. Un tad Dieva eņģelis sauca uz Abrahamu otrreiz no debesīm un sacīja, es esmu zvērējis, saka tas kungs,
ka tāpēc, ka tu esi darījis un neiztaupījis savu vienīgo dēlu, es tevi svētīdams svētīdīšu un vairodams vairošu tavus pēcnācējus kā debesu zvaigznes, kā smiltis jūras malā. Un tavu pēcnācēju iekaros tavu ienaidnieku vārtus un tavos pēcnācējos tiks svētītas visas zemes tautas, tāpēc, ka tu esi paklausījis manai balsī. Tad mēs redzam, cik svarīgi ir paklausīt Dievu balsī. Un šeit ir teikts arī Dievs kalnā izredz. Un tad, kad mēs atceramies šo stāstu, kad Jēzus teica, viņš šai sievietei teica, ka pienāks laiks un ir jau pienācis, kad jūs Dievu pielūksiet ne tikai šajā kalnā, bet visās vietās jūs pielūksiet. Un tad, kad mēs kopīgi pielūdzam un slavējam, tas ir slavas kalns. Mēs ceļam šo kalnu, mēs ejam, mēs šķīstamies, mēs pielūdzam Dievu, mēs lūdzam piedošanu, mēs piesaucam viņu svētās asins un mēs pienesam slavas upuru Dievam. Un mēs tad mēs tā kā arī, kā mēs sakam, dzīvie akmeņi, ja, mēs veidojam šo kalnu, slavas kalnu. Un šeit mēs varējam, jūs varbūt pamanījāt, ja, kad tā vēl šodien mēdz teikt, uz kalna Dievs izredz. Tad, kad tu esi tajā kalnā, tad, kad tu pacelies Dievu slavā, tad Dievs tev var pateikt kaut ko, ka viņš tev ir aicinājis, ka viņš tev ir izredzējis. Un tajā brīdī, nu, tāpēc ir svarīgi nedomāt, nolikt visu domas nost un sadzirdēt to kluso Dievu balsi. Kā Mozes, kad viņš stāvēja aizā, viņš redzēja, ka nāk vētra, ka nāk krusa, ka tur uguns bez maz, ja? Bet pēc tam viņš dzirdēja šo kluso balsi. Ka Dievs tajā visā nebija, tajā visai lielajā troksnī, tāpēc, lai Dievs dara mūsu sirdis jūtīgas, tad, kad mēs šeit pienesam upuri, Abrahams pienes upuri, un Dievs izredzēja šo upuri, ko dēlu vietā pienest. Dievam patīk, zinat, ja, paklausība, ne upuris, Dievam patīk paklausība vairāk. Un tā ir mūsu paklausība, kad mēs šodien esam šeit, ka tu esi šodien šeit, tu esi bijis paklausīgs savai sirdī, tu esi paklausījis bijis Dievvārdam, atnākt uz to vietu, pielūgt savu kungu un glābēju un dot viņam slavu un godu un dzirdēt viņu vārdu un pateikties par to, kas tev ir, viss labs. Un mēs šo pašu varam atvērt jaunajā derībā, Ebrejiem 11. nodaļā. Un šeit ir runa par ticību, ja, tad Dievs, mēs varam izlasīt. Ja jūs palasīsiet visu to nodaļu no sākuma, jūs vēl tur izlasīsiet, ja, ka tā ir paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām, tā ir ticība. Un cik daudz šie ticības tēvi ir saņēmuši, pateicoties tam, ka viņi ir ticējuši. Un tā no 11. Abrahams ir paklausījis aicinājumu un gāja uz to vietu, ko nācās saņemt par mantojumu un gāja nezinādams, kur viņš iet. Tas, kad viņš izgāja no savas tēvnām, ja, ticībā viņš apmetās apsolītajā zemē, kā svešinieks dzīvodams teltīs ar Īzaku un Jēkabu un tā paša apsolījuma līdzmantiniekiem. Un tā tālāk un tā tālāk. Un 17. Mēs nonākam ticībā Abrahams, kad tika pārbaudīts, ir upurējis Īzaku, upurējis vienīgo dēlu, viņš, kas bija saņēmis apsolījums, par ko bija teikts. Pēc Īzaka tev pēcnācēji tiks nosaukti, jo viņš domāja, ka arī no miroņiem Dievs spēja uzmodināt. Tāpēc viņš to arī saņēma atpakaļ kā līdzību. Tad šo, tas ir, tātad, viņš ticēja, ka Dievs var uzmodināt no miroņiem. Un viņš ticēja, un viņš nebaidījās un darīja, un es ticu, ka Jēzus arī viņš tā, nu, to izdarīja. Bet Jēzus,
Ja mēs tālāk skatāmies, kad bija vēl viena. Jēzus bija upurs par mūsu grēkiem. Amen, tu zini to, vai ne? Un Jēzus mūs atpirka no visa šī bauslības likuma, jo neviens cilvēks to nevarēja piepildīt. Un tagad, es tagad nelasīšu tik smalki, bet tur vēl tajā Mozes grāmatā, Mozes likumā, tur ir visa šī kārtība noteikti, kas ir par ko jāupurē, un tur tāds ir latviešiem tāds teiciens grēkāzes arī, vai ne? Tas, zini, tas no Bībeles droši vien ir, kad par grēkiem tika pienests āžu upurs, āzes, un man liekas Makarenko vai kas to stāstīja, kad bija tas upurs ir, tas āzes, viņam tā kā uzlika visus tos grēkus, un viņi palaida tuksnesī, lai viņš skrien. Tā kā, viņš aiznes prom tos upurs, Tāpat Jēzus, viņš paņēma mūsu grēkus, un tagad mēs pienesam šo upuru, mēs nepienesam par saviem grēkiem, ja? Mēs pienesam pateicības upuru par to, ko Jēzus ir darījis par mums. Ka viņš ir atpircis mūsu, un ka nāvei nav vairs varas par mums, lāstiem nav varas, un mēs varam būt svētīti. Amen? Kaut vai runājot par tām pašām finansēm, man patīkās tāds, piemērs bija, kad uz cigarešu paciņām, kad rakst virs, smēķēšana nogalina, tu esi pamanījis, ja, kaut kur veikalā varbūt, es ticu, ka lielākā daļa nesmēķēja. Un Dievvārds saka, lai ir lietas pat tādas, ka pat citus Dievus tu pat vārda dēļ, tu pat viņus nepazīsti, ka tu pat nezini, ko tas nozīmē, tad tu neko nezaudē. Galvenais zini, ka Dievs ir tavs kungs un to pazīst. Un kad uz cigarešu paciņām tur ir rakstīts, ka tur, lūk, tur smēķēšana nogalina, tur kaut kāds, tur nesmukī skati uzlikti, un tad cilvēks tā kā padomās. Un bija viens cilvēks, bija ielicis tādu salīdzinājumu, viņa teica, ka nevajag tādas tur smēķēšana nogalina. Tur vajag uzlikt vienkārši vienu paciņa 4 eiro. Tur atkarībā, kā cik cilvēks smēķē, viņš var izrēķināt viena diena 4 eiro. Viens mēnesis, 30 reiz 4, cik eiro? 120 eiro. Viens gads? 1500 eiro, vai cik tur sanāk, ja? Un tad, kad, tas ir tāds reāls tāds piemērs, es vienkārši es varu tā padalīties, kad Dievs mūs atpērk, viņš dod mums brīvību, viņš mūs atbrīvo no kaut kādām važām, piemēram, smēķiešam, kādam tas ir alkohols, kādam narkotikas. Mēs zinām, ka tas viss maksā naudu, vai ne? Un ja mēs paliekam tajā atkarībā, vai tajās važās, vai verdzībā, vienalga, kas tas būtu, vai tas ir azartspēles arī, tur vispār cilvēks visu pazaudē. Tāpat tās narkotikās viņš visu pazaudē, ieskaitot savu dzīvību beigās. Kā es to izpratu, es tā domāju, man paldies Dievam, man tāpat tā kā Evija teica, ja, ka man nav, paldies Dievam, paveicies, man nav bijuši ne problēmas ar alkoholu, ne smēķēšanu, un es no mazām dienām Dievs man bija uzrunājis, un man bija tā žēlastība, ka es varēju atsaukties un būt Dievu namā, ja, un būt Dievu tūmā, un ka man nav tāda liecība, ka es tur biju tur bez maz, tā kā, nezinu, bandīts vai tur narkomāns vai vēl kaut kas, un Dievs man pacēlis un dziedinājis, un liekas, ka tā ir tāda, wow, tas ir baigā liecība, baigais Dieva spēks. Bet zini, ka Dieva spēks un svētība ir tas, ka tu esi svētīts. Ka tev, tavu veselību, ka tu neslimo, varbūt tās, es arī esmu pat dziedināšana, piemēram, ja, ka man veselība ir bijusi laba, paldies Dievam, un par to es varu slavēt viņu. Un, ka, es neesmu tāds super, kaut kāds, tāds pārdabīgs bez maz dziedināšanas piedzīvojis, ja. Tas ir saaukstēšanās, jā, tas ir tāds ļoti spilgts piemērs, ja, ka mēs vasaras laikā es saslimu ar angīnu tā, ka vispār nevarēju ne norīt, ne vienkārši, tad man bija, es nezinu, ka
12, 14 gadu laikam un arī skolā gāju, un mamma arī, nu, es biju Roma laukos, un mēs viņi atbrauc mājās pēc darba, viņi saka, nu, ko mēs darīsim? Nu, lūdzam. Un mēs lūdzam, atsakamies no visiem tiem simptomiem, no slimībām, no visu tām iekaisuma izraisītājiem, vienojamies lūkšanā, nu, un tā palūdzam, nu, sākumā neko nejūtu, pēc tam pēc kaut kādas stundas es jūtu, ka viss vesels, nav, ne. Pat temperatūru es pat neatceros, bet es ļoti spilgt atceros, ka nevarēju neko norīt. un tāpatās arī, ja mēs paliekam, teiksim, kaut kādā atkarībā, verdzībā, vai tā ir, nu, nu piemēram, tas piemērs, ja, ko es minēju, smēķēšanu, tur bija minēts, ka jāliek ir naudas izteiksmē. Tas, tas pats arī, es domāju, kad mēs atnākam Dievu namā, mēs pateicamies Dievam, ka viņš, piemēram, mūs atbrīvojas no smēķēšanas, tad, respektīvi, mēs, pateicoties Dievam, mēs ietaupam, piemēram, nedēļā, sanāk, nu, teiksim, vienu paciņu tur 3 eiro, tas ir, nu, 20 eiro nedēļā mēs ietaupam, ne? Tas ir kā, nu, nu, es būtu iztērējis tik un tā tos 20 eiro par to savu atkarību, vai ne? Tā es atnāku un atnesu svētdienu Dievam 20 eiro, tas būtu, es, nu, nu, tas, tas būtu tāds izrēķināms, jā, izmērams kaut kāda lieta, jā, kā es varu pateikties Dievam, jo, jo es būtu iztērējis tik un tā. Bet tagad es to varu ietaupīt, es varu pienest kā upuru Dievam. Un, un pateicīgs sirds Dievs meklē, jūs atcerieties, ka, ja es teicu, vai es nedziedināju visus 10 spitālīgos, atnāc tikai pateikt paldies viens. Tāpēc būsim pateicīgi. Un pateicoties Jēzu, mums šis upurs, nu, par grēkiem vairs nav, mums ir pateicības upurs, mums ir slavas upurs. Un Dievs mūs ir atbrīvojis, darījis brīvus, un mēs varam vēl vienu rakstvietu, tā bija Ebrejiem, mēs lasījām, un Jēkab vēstulē nākamā grāmata aiz Ebrejiem, otrajā nodaļā. Tur ir runa arī par bauslību beigās, tātad no 12. pants, otrā nodaļa, 12. pants Jēkab vēstulē. Tā runājiet un dariet kā tādi, ko tiesās svabadības likums, jo tiesa ir bez žēlastības tam, kas neparāda žēlastību. Bet žēlastība nebēdā par tiesu. Mēs esam Dievu žēlastībā, un Dievu žēlastība nebēdā par tiesu. Man bija šeit ir, kas neparāda žēlastību. Bija vēl viens savādāks nedaudz tulkojums, kur bija nevis, ka neparāda. Nu, respektīvi, ja tu gribi ar darbiem panākt kaut kā taisnumu, tad pret teviem attiecās likums, baušļi, un tur nav nekādas žēlastības. Un mēs zinām, ka cilvēka spēkos to nav izdarīt, bet Dieva žēlastība tā ir tā, kas pārklāja Jēzus, piepildīja visu šo, šo bauslību, lai mēs varētu šajā žēlastībā dzīvot. Un tāpēc mēs esam aicināti arī, nu kā šeit mēs lasam, arī parādīt šo žēlastību arī citiem. Un, un tad mūs netiesās bauslības likums, bet mūs tiesās svabadības likums, brīvības likums, žēlastības likums. Un beigās ir man patīkāšies, ka žēlastība nebēdā par tiesu. Tad, kad cilvēks apžēlots, viņam, nu vienalga, kā tur tā tiesa, kāds tur būtu bijis, vai viņam tiesas spriedums būtu bijis nav sots vai kas, viņam vienalga, viņš ir apžēlots. Un slava Dievam, ka mēs esam apžēloti, ka mums mūs netiesā šis, šis likums, un, un mēs varam būt parādīt žēlastību, un mēs varam pateicoties Jēzu, un mēs varam atnākt un pienest šo, šo pateicības upuru. Halleluja. Un, piemēram, Hozejas grāmatā mēs varam vēl apstīties par pateicības upuriem. Klusums iestājās. Atgriezies Izraela pie tā kunga savā dievu, ja tu esi kritis savu pārkāpumu, bet iegaumiet labi savā prātā šos vārdus.
atgriezieties pie tā kunga un sakiet viņam, piedod mums visus mūsu pārkāpumus un esi mums žēlīgs, tad mēs atnesīsim ziedam nevis vēršus, bet mūsu lūpu upurus. Hozejas grāma 14. Nodaļa, nu tad no 3. Panta sanāk. Mūsu lūpu upurs, mūsu pateicības, mūsu slavas upurs mēs pienesīsim Dievam un paldies Dievam. Tu var pateikt, es esmu atpirkts ar Jēzus upuri. Grēka likums man netiesās, man tiesā svabadības likums un es esmu atpirkts un darīts brīvs un es tāpēc es slavēju Dievu un es pieturēšos pie viņa Jēzus vārdā. Amen. Amen. Un mēs varam varbūt tās, šī ir laba diena, un lai pielūgtu to kungu vēl, mēs varam vēl pielūgt viņu nobeigumā vēl ar vienu dziesmu, varbūt mācītāji kaut ko gribēs piebilst. Mēs pēc tam varam aizlūgt vēl arī par aizlūgt, ja ir vajadzības, noteikti aizlūgsim tās vajadzības, kas ir šīs zīmītes atstātas, un lai arī tiem cilvēkiem atnāk svabadības likums, brīvība no visām važām, un lai šī ticība, kas tie iesēta mūsos, lai tā pieaug. Tāpēc, tad, kad mēs dziedam, tad runā. Tad, kad tu dzirdi, tad tavu ticību pieaug. Es varu par sevīm teikt, ka pat tā dziesma, ko mēs, jūs zinat noteikti visu tā, Dievs cīnās par mums, aizstāvēt mūsu spēju, uzvarējis viņš, jā, uzvarējis viņš, un tur ir valstība ar spēku, pastāvēs mūžam, kunga Jēzus vārdā, ienaidnieks ir sākauts. Un tad, kad mēs vienkārši mēs mēģinājām, mēs vēl gatavojām šo dziesmu, mēs, un es jūtu vienkārši, ka tu atkārto, tu tavu ticību pieaug, tu dedzīgāks paliec, jā, ienaidnieks ir sakauts, es esmu uzvarēts, es esmu atpirkts, es esmu dziedināts, tāpēc, nu, es iedrošinu, nebaidies, ver vaļā savas lūpas, ver vaļā, pasludin savā dzīvē, pasludin tās lietas. Paldies, jā. Mēs varam pasludināt un mūsu lūpu augļus, mūsu labos lūpu augļus, un iet šeit svētajā kalnā, iet Dievu slavas kalnā, tuvoties viņam, pienest viņam slavu un pateicību. Un Dievs izlies, Dievs izredzēs, viņš jau ir izredzējis tev patiesībā. Viņš katru izredzēs par savu slavas nesēju. Viņš radīs cilvēku nevis grēkam, bet svētībai. Viņš izredzēs, viņš tev devis jaunu likteni. Amen. Amen. Ja tev ir jauns liktenis, ar svētību, nevis ar lāstiem. Piecelsimies un aizlūksim par šīm vajadzībām. Un atraisīsim ar mūsu lūpām, ar mūsu ticību. Dievvārds saka, kur divi vai trīs ir viņu vārdā, tur es došu viņiem to, ko viņi lūdz. Un ko tie prasīs, tas viņiem būs. Un mēs šodien vienojamies, kungs, mēs lūdzam par šiem visām šīm vajadzībām. Kungs, tu redzi, šīs zīmītes pirms vēl cilvēku uzrakstīja, pirms mēs to lūdzam, tu jau zini, kas mums ir vajadzīgs. Un mēs vienojamies šodien, kungs, šai vietā. Lūdzam par šiem cilvēkiem, par visām šīm, lai aiziet visas atkarības katra cilvēka dzīvē, kungs, lai tavu žēlastību varenā spēkā parādās. Lai tavu žēlastību varenā spēkā izlejās Jēzus Kristus vārdā. Mēs tajā spēkā, ko tu esi Dievs, nevis ar savu spēku, nevis ar savu gudrību, kungs, bet ar to svēto garu, kas modinājas tev Jēzu no miroņiem. Mēs pasludinām brīvību šiem saistītajiem, šiem atkarīgajiem, šiem slimībās saistītajiem cilvēkiem Jēzus Kristus vārdā, lai krīt visas važas, lai krīt visas slimības, lai atnāk brīvība, dziedināšana. Un tas ir tavai slavai, tavam gudrību. Mēs atraisam, cilvēkus, kas ir saistīti važās un slimībās un atkarībās Jēzus Kristus vārdā, lai viņi atnāk tā kunga namā, lai viņi var atnākt un dzirdēt par tavu žēlstību, kungs, par tavu mīlestību, lai viņi var iet tavos pagalmos, lai viņi arī iet mūžībā, kēdēbās sākā tērāmā sājā, mūžīgajā dzīvībā, kopā ar tevīm slavēt tev, kungs, halleluja! Halleluja, lai caur šiem brīnumiem, kas notiekās, kungs, lai tavam vārdam slava vairojās. Lai tavam vārdam slava vairojās. Halleluja, halleluja, slava, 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 slava tev, kungs.
Mēs Tev pateicamies, ka šajā vietā, kur mēs pielūdzam Tevi, Tu uzklausi mūsu lūkšanas, Tu dzirdi mūsu lūkšanas, mēs Tev pateicamies par atbildēm, par atrisinātām situācijām, par atjaunotām attiecībām, par visu, kas ir šajā zīmītēs Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, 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 amen. Dod slavu tam kungam. Halleluja, nu vien pat arī un ar Vilma tikai klapē klā. Nu, slav Dievam! Par to, ka es esmu pasakt, par to, ka man ir cits liktenis tagad. Par to, ka tas, kas ir bijis, tas ir pagājis un tagad viss ir jauns. Tad, kad tu noskaiti šo lūkšanu, kungs, es par manu Dievu, tev sākās jauna dzīve. Nu, tak ir tev citādāk dzīve nekā iepriekš. Ko? Ir savādāk. Pat tiem puišiem meiteniem, kas nav baudījuši, nezinu, kāds tur, tas lietas nedaudz apsēžamies. Jā, es patiešām gribu papildināt, es nebiju domājis runāt. Man liels prieks, ka Eduards Neveja šodien uzņēmās šo te misiju. Ir laiks viņiem runāt jau pašiem. Un ļoti labi viņi var runāt un vadīt dievkalpojumu. Un es gribu pateikt šodien lielu paldies par slavēšanu, tāpēc, kad patiešām atnāca Dievs. Un es varu pateikt, ka es nezinu, kā tu, bet es pārdzīvoju Dievu. Es, nu, varbūt tāpēc, ka es negatavojos runāt, vai kā man bija tāds savādāk sajūta, es nezinu, jā, bet es garā nezinu, kāpēc pēc ieraudzīju. Normāli, tāpēc, ka man tā diena, ka man šodien dzimšanas diena, man te gribēja uz torti, es kāti vakar gribēju izlikt manu skaitli, es saku, nekādā gadījumā. Nekādā gadījumā birdini visāds odziņas un kaut ko tur es tikai skaitli vairāk, jā. Bet es... Lūkšanas laikā, dziesmas laikā, ja, es ieraudzīju pēkšņi, es ļoti ilgi nebija garā, kā tā atmiņā ieraudzīju pēc izskata savu veco māti. Un es viņu ieraudzīju šodien, tagad, dziesmas laikā, ja. Tu var, Dievs atver debesis, un tu var, pateicību laikā, tu esi šai kalnā, tu esi šai lūkšana kalnā, tu esi pilūksums kalnā, un debesis ir tuvu, ja. Vienkārši vai tu atveries šiem debesīm? Vai tavs prāts ir uz debesīm, vai tu uz zemi viņu atstāji? Tu te mēģini kaut ko darīt, risināt kaut ko pa saviem katliņiem, virtuviem, ledskapiem, mājām, nezinu, vēl kaut ko cits pa garāžām, ja? Es ieraudzīju savu omīti, es ieraudzīju savu mammu, tēti. Tas ir brīnišķīgs laiks. Tas ir brīnišķīgs, ka es zinu, ka viņi debesīs. Ja? Cits liktenis mums ir. Un šeit, kad tu runāji par Īzaku, ja, tas bija ļoti labs vārds, bet vēl tajā visā ir tāds liels notikums. Tēvs veda dēlu. Viņš bija gaidījis šo dēlu, viņš bija izlūdzis, viņš bija dēls no Dieva. Un šo dēlu no Dieva viņš gāja atdot Dievam. Un Dievs parāda. Tur šajā tūkumā tev bija teikts, ka viņš ir izredzēts, bet manā tūkumā teikts, ir gādāts. Dievs ir sagādājis citu upuru tavā vietā. Bet tev ir jāiet, lai būtu cits tavā vietā upurs. Tev ir jāiet pie altāra, saprot? Tev ir jāiet un jāvelt savu dzīvi. Tev ir jāpaklaus Jēzum Kristum. Tev ir jāpaklaus. Tas ir ceļš, bet tu paklaus faktiski Dievam. Jo Jēzus dara tikai to, ko Dievs viņam licis. Tikai tas, ko Tēvs ir licis. Kristus atnāk līdz tevis, un viņš grib tevi vest uz tevi mājā. Viņš grib vest uz šiem, viņš ved uz šiem altāriem. Un daudzi saka, es esmu dzirdējusi, kā vecāki saka par saviem bērniem, kad mēs sakām, nu, būtu jau labi, kad arī tavi bērni būtu, ka būtu, nu, pie Dieva, būtu tā kā dievnamā kaut kur, un varbūt šiem bērniem pat jau iet slikti. Tad es esmu dzirdējusi savām ausīm, kā māte saka, to labāk, lai mans bērns sēž krogu, nevis tā jūsu baznīcā. Es domāju, ārpats, bet tieši tā notiek. Un ne tikai krogu, vēl tālāk. Un beigās jau nav tikai krogā vai kaut kur, bet ir pat kapsētā jauns. Dievs atved savus bērnus, viņš atved kaut kāds izredzētus cilvēkus pie saviem altāriem. Viņš saka, tev varbūt vēlns ir nolicis vienu likteni uz šīs zemes. Tādu, kas tev patiešām nogalināt, tādu patiešām, kas tev kaut ko izdarīt. Bet es tev vedu pie altāra. Un tev liekas, ka tu savu dzīvi ziedos un tagad neko neiegūs no šīs pasaules. Dievs saka, nē, atnāc maniem altāriem. Upurs jau ir. Viņam ir jērs jau. Upur jērs jau ir nolikts. Šai kalnā ir jau upur jērs. Mums šodien ir mūsu upur jērs. Un tas ir Kristus. Bet mums ir jāatnāk uz šeit, lai saprastu to. Mēs nākam uz šo lūkšanu kalnu, uz šo dievnam, uz šo dievišķo kalnu, lai saprastu. Jo mūsu prāts to nevar saprast.
ka beigu beigās mēs, Dievu tu saka, ir jāapliecina. Un šis likums, šis saprašana, viņa ir jāapliecina. Jo likums arī nestrādā, ja viņu, ja viņu neskandina, viņš ir jāskandina. Arī tiesnesis sameklē ka tiesā kaut kādu pantu, un nevis viss likums uz cilvēku iedarbojas, teiksim, tiesas zālē, bet kaut kādi konkrēti, kas tiek pasludināti, tā ir? Pasludināti. Un mums ir jāpasludina, tāpēc ir vajadzīgs lūkšanas. Mēs esam, kur ir Dieva spēks? Dieva spēks ir lūkšanās. Kur ir spēks? Pie Dieva. Kā var runāt ar Dievu, kā var viņu sasniegt? Lūkšanās. Man patika, es šorīt no rīta ieslēgos to Andrē Čišenko, viņš runāja, viņam ir dievkalpojums par šo dievišķo spēku. 13. Novembrī viņš runāja pagājušajā nedēļā. Un viņš tur brīnišķīgi runā, ja tu gribi to vairāk ieklausīties, tad tu paklausies šo dievkalpojumu internetā. Viņš runā par to, ka, ja cilvēks nelūdz, spēks pie viņa neatnāk. Ja cilvēks nelūdz, viņam negribas kalpot, ja cilvēks nelūdz, viņam negribas, viņš nesabot pēc kam visu kaut ko daudz, ko var, viņš knapi var atvilkties līdz dievnam, līdz šim kalnam, kas ir pārvērtību kalns. Viņš nevar saņemt to, ko Dievs viņam būtu devis. Tāpēc, ka viņš nelūdz, viņš nedzird. Un ja cilvēks lūdz, viņš grib mainīties, ja cilvēks lūdz, viņš pēkšņi grib kalpot, ja cilvēks lūdz, viņš grib kādām citām palīdzēt, tas ir viegli viņam, kāpēc? Tāpēc, ka viņš daudz lūdz. Viņam gribas kalpot, viņš ierauga, viņš domā par debesi, viņam daudz savādāks domas un saprašana ir. Un viņam tas ir viegli, dabīgi, tas nav piespiedu kārtā lūkšanas. Caur lūkšanu notiek daudz lietas. Kāpēc? Jo lūkšanām pašā par sevi spēks. Cits liktenis atnāk. Kad mēs nākam šajā lūkšana kalnā, šajā Dieva kalnā, šajā Jēra kalnā Latvijā, ļoti labi brāļu draudzes sauca šo savu tikšanās vietu par Jēra kalnu. Tas ir Jēra kalns. Kur ir Jēris? Viņš jau ir tur nolikts. Viņš jau ir piepildīts. Dēvs jau ir gādājis, lai mums nebūtu par saviem kritumiem jāmaksā, bet mēs iet uz augšu. Pat ja mēs kaut ko ne tā kaut ko izdarām, bet mums ir iespēja iet uz augšu iet. Ja? Iet uz augšu. Tas ir brīnišķīgi, ka Dievs jau ir sagādājis upuri. Un es tā domāju par to, ko šodien ļoti, ļoti desmitniekā Evija runāja par savu šo liecību, ko viņa teica. Ja? Bet tieši tā, tas jau ir tas labākais, ka mums nav jānokrīt, nezin kur, lai Dievu satikt. Un tas, tā ir brīnišķīga liecība, kad Dievs man ir pasargājis. Kā? Nu, man nav bijis jānokrīt, tāpēc, ka man visapkārt tur tie pašai Evijai, Edvardam, viņai bija klases biedi un ir, kas ir jau, nezin, kur nokrituši. Man ir klases biedi, kas ir jau sen miruši. Aiz ko? Aiz pārdzeršanās, aiz nodzeršanās, aiz šausmīgas dzīves. Skaisti jauni puiši, es atceros, man ir vēl bilde, ja, kur, Lilī, tu mums esi audzinātāji. Man ir bildīt, kur tu stāvi, mums bija kaut kāds, mums bija šie te ierindas skates, mums bija jāmaršē, un tur mums bija bundzinieks, un bundzinieks bija tāds Einārs. Bija ļoti smugs puisis, ļoti tāds iznesīgs, dejotājs, vispār dzejoļu skaitī. Nu, visu viņš bija klases priekškalā, ja? Bet viņš nodzēras, viņš sen nemieris jau. Tāds fēns puisis, ja? Jā, tā ir brīnišķīga liecība, tā ir liela pateicība. Paldies Dievam, ka nav bijis jāiet šīs raudu ielais, bet daudziem cilvēkiem viņiem ir jāiziet cauri. Daudz ir izgājuši cauri, jā, daudz ir tikuši ārā tām, bet daudz tur ir palikuši. Mums ir cits liktenis, bet ir jāsatiek šis Jēra kalns. Ir jāiziet līdz tam kalnam un jāierauk, ka Jēris ir. Tu varbūt tur ej uz to kalnu, varbūt tu nāc līdz šim dienām, daudzi cilvēki varbūt nāk, ka nu, viņi pilnīgi bezcerībā. Un mums šeit jāpalīdz viņam ieraudīt šo Jēru, ka Kristus ir miris par mums. Un mums ir par ko pateikties. Mums ir brīnišķīga diena. Es tik pateicīgi, ka 26 gadus atpakaļ, 26. Novembrī, man otru nedēļu palikusi līdz tam nākošajai manai dzimšanas dienai, garīgajai, ja? 26 gadi, kad Dievs man dzīvi čiks pagriez. Pilnīgi pagriez, pilnīgi savādāk. Es esmu tik laimīgi par to, ka tas tā ir noticis. Tāpēc, ka tas izmainīja ne tikai manu dzīvi, tas izmainīja apkārt daudziem dzīves. Tas nav tikai man. Viņš ar šo klikši ļoti daudziem ko izdarīja. Visi apkārt darba biedi, kas man bija, kas bija apkārt kaut kādi paziņas radi, visiem nācās dzirdēt par šo Jēru. Visiem nācās dzirdēt.
kuri pieņēma, kuri nē, kuri atstāja mani kaut kādā dzīves posmē. Man bija labākās draudzenes, kas arī mani tā kā, nu, tā kā mūs pajuktā draudzība, bet šodien viņas abas ir kristietis. Nu, tur, vai tur karstāk, nekarstāk, bet ir. Un tas ir brīnišķīgi, ja? Lai gan bija laiks, kad viņas teica, Martīnes ir no kur runāt, un galīgi dulla ar savu Dievu palikusi. Un kopā. Jo nebija, es vairs nesmēķēju, es vairs nebedzēru, es vairs man nebija tas interesanti. Es kur tikai biju, es runāju par savu Dievu. Nejēgā vispār. Nevietā un traki. Mans tēvs teica, ka tu esi fanāti. Tu esi fanāti. Tā jau nevajag Dievu. Tik traki jau nevajag. Bet es teikšu, vajag. Vajag. Kādam jābūt arī trakam uz šīs pasaules? Un tas ir labi, ja tu esi traks Dievā. Tas ir brīnišķīgi. Tas ir brīnišķīgi, ka var dejot, dziedāt, priecāties bez visiem šiem te papildus kaut kādiem līdzekļiem. Un mēs varam pateikties tam kungam par to, ka mēs vienkārši esam. Ka mēs esam šodien šeit. Un mēs varam priecāties par katru cilvēku, kas bijis mūsu dzīvē. Vai viņš ir bijis šeit ar mums kopā draudzē, vai vēl būs, vai viņš ir kaut kur aizgājis projām, viņš ir sadusmais. Pie šiem altāriem vienmēr notiek kaut kādas lietas. Jo pie šiem altāriem nāk cilvēki, kam ir lielākoties, te atnāk tie, kam ir smagi. Un tas tā ir, kad ir smagi, cilvēks, kas netic Dievu, viņš smējās visu, viņš nonāk karā, un pēkšņi viņš sāk lūgt Dievu. Viņš pēkšņi atcerās, ka viņam vajag Dievu. Tad, kad ir pavisam slikti, mēs meklējam mammu un Dievu. Divas lietas, ja mammas vairs nav, tad jāmeklē Dievs. Ja? Tas ir tik jauki, ka mēs varējuši esam palīdzēt kādiem cilvēkiem meklēt šo jēru. Meklēt šo jēru, kas ir kaut kur, pie šī altāra viņš nebija vēl uz altāra, ja Izaks viņu neredzēja uz altāra vēl, bet viņi kopā pēc tam to ar tēvu upurēja šo jēru. Viņam vēl bija gara dzīve priekšā, gara dzīve vēl. Un tāpat mums, mēs, kad atnākam pie šiem altāriem, vecā dzīve beidzas, sākas jauna. Bet vai mēs to saprotam, vai mēs tam noticam, jo bez ticības neko nevar no Dieva dabūt. Neko. Šodien brīnišķīga diena. Šodien brīnišķīga diena. Šī diena parasti manā bērnībā, šī diena vienmēr, es šorīt braucu vispār, es atkāpu, es taisīšu. Es šorīt braucu un domāju, man tā iespiedēja acīs saule, ka man nācās nolaist to širmi no automobīliem, ja, lai es varētu redzēt. Un es pēkšņi tik skaidri atcerējos savu bērnību. Dzimšanas dienas, bērnība dzimšanas dienas diena. Pirmo nē, es atceros dzimšanas dienu, kad es atceros. Bet manā saprašanā, mana dzimšanas diena vienmēr saistīta bija ar salu, augstumu. Es ar slidām, es dzīvoju Rindas ielā, es tur pie veikala pa ceļu ar slidām, mēģinu kaut ko viena vēl palikusi, sāk jau tumst, man koš deguns no sala, ja augsti ir. Un es slidoju un es gaidu ciemiņus. Jo manam tēvam bija 16. novembrī dzimšanas diena, un man 20. Mums parasti svinēja kopā. Un bija tā ciemiņa nāca, un es atceros, ka vienā kaut kādā dzimšanas dienā, es pirmoreiz mūžā un laikam vienīgi redzēju, ka mans tēvs dejoja ar manu mammu rock'n'roll. To es nekad es nesēju, bet es biju mazi, man tas bija, nu, vau, tēvs vēl, tas tāda nians. Viņš mammu cer kāja pakšu ar roku izvilkt cauri. Nu, viņš pats vēl kāju, mammu papakšu. Nu, viņa tāda bija, nu, jautri, kā saka. Ja? Jā, un tas tā bija mana dzimšanas diena. Es nezinu, kāpēc šodien visu to atcerējos. Ja? Jā, pagājuši daudzi gadi. Es nedejoju tādas rock'n'rolls tādā formātā. Mums ir citi rock'n'roll. Mēs dziedojam, mēs esmu brīvs. Ja? Un tas ir brīnišķīgi, un tā ir patiesība. Jo, bet, kad jēris mums ir atbrīvojis. Mēs esam pie tā altāra, kur mēs saprotam, ka manis dēļ ir upurās jēras. Manis dēļ. Šī dzīve nav man upura. Es neesmu upurs šai dzīvē. Es varu dzīvot kā uzvarētājs, kā tas, kas ir atbrīvos no kaut kādām briesmīgām, smagām lietām. Negaidi savā dzīvē šausmīgas lietas. Saprot? Gaidi uzvaru. Es gribu šodien iedrošināt. Gaidām uzvaru. Tu dzirdi mani? Gaidi uzvaru visās savās lietās. Pat, ja ir kaut kāda tumsa, paliec pie šiem pantiem un jebšu, iešu cauri šiem tumšām ielijām. Es ļaunuma nebīstos. Es ļaunuma nebīšos.
Nē, es nebīšos ļaunuma, jo tu esi ar mani. Kas šis upurjais? Tu esi ar mani. Tu esi mans gans, tu esi ar mani. Nebīšos. Nē. Un tad tur ir tāds teikums, jā, es priecāšos par tavu gana vēzdu, vai ne? Un par šo gana zīzli, bet tas tā gan nav īpaši patīkama lieta, jo tur būs vajadzīgi vienkārši paklausīt. Gana zīzlis un gana vēzda, nekādu lielu, tā nav dāvana tāda lieta. Tas ir kaut kas tāds, kas paņem tev aiz kaklu un vēl kapakar. Un tu negribi, ja tu esi palicis par āzi, bet ja tu pakļaujies šim zīzlim, tad, tad Dievs tev vēl atpakaļ pie šī altāra. Ja? Bet tur seko vēl vārdi, Dievs tiešajā psalmā, kad Dievs sola mums uzklāt galdu ienaidniekiem redzot. Ja? Pat, ja tev šodien liekas, nezinu, kas es gribu tev teikt, svini uzvaru. Domā par šīs dziesmas jādzied ir. Dievs ir ar mani, bet ja Dievs ir ar mani, viņš ir ar tevi, kāpēc? Tu runā mēlēs. Tu runā mēlēs. Tas ir runā mēlēs. Tā ir zīme, ka Dievs ir mani. Dievs ir mani. Slavē te varētu ieņemt savus vietas, jā. Mums jāslavē, es gribu šodien slavēt, es arī gribu pateikties vēl Dievam par šiem gadiem, ko viņš man ir devis un par tiem, kas vēl būs, un es taisos un gatavojos vēl uzvarai, jo šitas vārds, šis altārs, šis kalns, par ko iedots runāja, tas ir arī cits tūkums. Es esmu izredzēts, un Dievs ir visu sagatavojis. Viņš sagatavo, viņš gatavo. Viņš viss ir gādājis, viņš viss ir nodrošinājis. Viss vēl būs, bet mums tam ir jānotic. Mums ir jānotic tam. Mums ir jānotic. Un par to, ar to ir, zini, ja tu noticēs, tu gribēsi dalīties ar to. Tu gribēsi vēl kādam to pateikt. Kā tu uzņemsi šodien šos vārdus? Kā tu šodien padomās pēc šī dievkalpojuma? Ko tu šodien šeit dzirdē? Ko Dievs tev gribēja šodien šeit pateikt? Jo šeit altāros nevis mēs runājam, bet Dievs runāja ar Ābrakām. Dievs runāja ar Īzaku. Dievs runāja. Dievs runāja. Arī caur šo, to, ka viņi redzēja jēru, viņi daudz ko saprata. 20, pār 20 gadi, kad cilvēkam. Viņam ir sava domāšana, sava saprašana. Viņš gāja labprātīgi. Viņš ticēja tam pašam Dievam, kam ticēja šis te viņa tēvs. Viņš gāja līdzi. Viņš gāja līdzi. Viņš gāja Abrahamam līdzi. Viņš saprata, kas notiks, jo viņam nebija jēra līdzi. Viņiem nebija jēra uz pleciem, tas nozīmē, ka vienam būs jāmirst. Un viņš saprata, ka tas nebūs Ābrahams, kas mirst. Viņš saprata, ka viņš mirst. Bet viņam bija liela ticība, pat tādos brīžos. Kaut mums tā ticība būtu tādos brīžos, kad mums ir grūti, kad mums sāp, jo tad mēs aizmirstam par to. Es zinu pēc sevis, tev tā nav. Man ir tā. Tāpēc man ir vajadzīgs šīs dziesmas. Man ir vajadzīgs šīs dienas. Man ir vajadzīgs lūkšanas laiks. Man ir vajadzīgs pielūkšanas laiks. Man ir vajadzīgs konferences. Man ir vajadzīgs dievkalpojumi, lai manā dzīvē es varētu gūt uzvaras. Par to, kas man nāk šī tumsa. Un visi šie meli, jā, tur tas jupītes kaut ko izdarīs un vēl kaut kas izdarīs. Un tad Latvijā sāksies trešais pasaules karš. Un kas ir tie nebūs? Ja tu negribi, lai Latvijā sākas trešais pasaules kars, es nu pat lasu internetā. Es tev pateikšu, brauc uz Kurzemes lūkšanā. Nesēd mājās pie saviem podiem un katiem, jo ja patiešām būs karš, nevienam tas nebūs vajadzīgs. Nevienam. Tā jau ir bijis šai zemē. Tāpēc nepaliec. Nepaliec mājā, nāc šeit uz lūkšanām. Atrod laiku, tu nevar vakarā, piekdienas vakarā, nāc otrdien šeit pa dienu ir lūkšanas. Atrod laiku, nāc pats, neliec sevi vilkt šo kaunu. Nāc pats. Tu esi gudrs, pieaudzis cilvēks. Nāc pats. Atrod prieku tajā. Atrod saprašanu, lai tev atnāk, ka tas ir spēks. Lūkšana ir spēks, jo tu pieslēdzies debesīm. Tu pieslēdzies debesīm, tas ir labi. Pat, ja tu nemāki lūkt tur īpaši, pat, ja tev nav kaut kāds tur skaistas lūkšanas, pat, ja kaut kas nāc un mācies, nāc un pieslēdzies, tur, kur ir divi vai trīs tā kunga vada, tur ir viņš. Nāc un dzied, nāc un slavē. Amen. Jērs ir upur kalnā. Viņš jau ir nolikts. Tev nebūs ātrāk jāmirst. Tavu dzīve neviens nevar ātrāk pārraut, kā tikai tu iesi tad prom, kad tēvs būs nolicis, ja tu būsi pie šiem upur altāriem. Tu iesi tad projām, tad, kad tēvs būs nolicis. Un ātrāk ar tevi nekas nenotiks, jo tu neļausies kārdinājumam. Tu lūksi no rītiem. Mūsu tēvs debesīs svētīs ne tos vārds, nāk tava valstība. Tavs prāts vai notiek. Kā debesīs, tā arī virs zemes un pie manis.
lai notiek tavs prāts, ne svešs prāts. Un tu arī, tu būsi tas cilvēks, kam nebūs jāiet caur kaut kādiem kārdinājumiem, jo tu būsi lūdzis. Būs daudz lietas savādāks mums. Ja mēs saprotam, kas notiek par šiem altāriem, kas tas ir par kaunu, tas ir izredzētības. Un ja tu esi šeit, tu esi izredzēts, tikai vēlas tev saka, tu nekas neesi, tu nekā nevar, man nav kaut kas tur tajā mājā dzīvoklī, tas ir visa Dieva nav. Man cik cilvēki teikuši, ko man tas Dievs var dot? Nu, nāc vēl un mēģini saprast, ko viņš tev devs. Tu vēl neesi redzējis jēru šeit. Tu neesi redzējis jēru šeit vēl. Tad, kad tu ieraudzies jēru, tu sapratīsi. Meklē šo jēru. Un mēs to varam pielūksmē. Mēs to varam savās domās. Mēs to varam pārdomāt šo vārdu. Kāpēc šis vārds tik tūkstošiem gadu, 6. Gada tūkstošs, ka šo vārdu lasa? 5775. Gads šādi. 5775. Gads. Amen. Šī ir vienreizē grāmata, vai ne? Slavu tam kungam, slavējam, meklē šo jēru. Viņš ir upur kalnā. Un tu esi šeit, un izrunā šos vārdus. Jo parasti dziesmas viņš ir balstīts tomēr uz Dievu vārdu arī. Un Dievu vārds ir likums, un tā ir patiesība. Un ja tu to pastudini, tavā dzīvē tas sāks notikt, tavs prāts sāks mainīties. Dungo staigā ar šīm dziesmām. Amen. Mīlesti tvojai palna vsa zemļa. Милости Твоей полна жизнь моя. Милость свою Ты превознес над судом, возлюбил меня и вел в свой дом. Милости Твоей полна вся земля. Милости Твоей полна жизнь моя. Милость свою Ты превознес над судом, возлюбил меня и вел в свой дом. Ты спас меня и оправдал, освободил от вины. Ты спас меня и оправдал, освободил от вины. Благодарю Тебя. Благодарю Тебя, Иисус. Благодарю Тебя. Благодарю Тебя. Ты спас меня и оправдал, освободил от вины, Иисус. Ты спас меня и оправдал, освободил от вины. Ты спас меня и оправдал, освободил от вины. Милости Твоей полна вся земля. Милости Твоей полна жизнь моя. Милость свою Ты превознес над судом, возлюбил меня и вел в свой дом. Аллилуйя, Тевс, мы с Тобой потеемся, что Ты мус эс иевец в сама нама,
ka Tu esi mūs ievedis savā namā. Halleluja, ka Tu esi līdzis savu žēlastību augstāk par jebkādu tiesu, ka mūs netiesā vairs bauslības likums, kungs, verdzības likums, nāves likums, bet Tavu žēlastību, kas nebēdā par tiesu, kungs, es Tev pateicos. Halleluja. Visiem vajadzīga tāda mīlestība, kurā dziedē. Visiem vajadzīga tāda žēlsirdība, kurā atbrīvo. Glābējs, viņam pieder vara, jo tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Jēzu vien ir pestīšana, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Jēzu vien ir pestīšana, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Visiem vajadzīga tāda mīlestība, kurā dziedē. Visiem vajadzīga tāda žēlsirdība, kurā atbrīvo. Glābējs, viņam pieder vara, jo tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Tikai Jēzu, Jēzu vien ir pestīšana, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Ja mans glābējs, glābējs, viņam pieder vara, jo tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Jēzu vien ir pestīšana, viņš augšām cēlies un dzīvs,
augšām cēlies un dzīvs. Ņem mani, kāds es esmu, manas bailes kļūdas, un mani atjauno. Tev dzīvi savu dodu, un mieru tevi rodu, visu atdodu es tev. Glābējs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spējīgs glābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Glābējs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spējīgs glābt, tikai viņš spējīgs glābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Tava gaismā cauri tumsai spīt, mēs dziedam tavam godam, mūsu kungs un Dievs pasaka to, jo vienmēr tava gaismā cauri tumsai. Mēs dziedam tavam godam, mūsu kungs un Dievs, jo vienmēr tava gaismā cauri tumsai spīt. Mēs dziedam tavam godam, mūsu kungs un Dievs, jo vienmēr tava gaismā cauri tumsai spīt. Mēs dziedam tavam godam, mūsu kungs un Dievs. Glābējs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spējīgs glābt, tikai viņš spējīgs glābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Glābējs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spējīgs glābt, tikai viņš spējīgs glābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Glābējs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spējīgs glābt, tikai viņš spējīgs glābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Halleluja, Jēzu, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi dzīvs. Mēs atzīstam, ka Tev ir vārā. Tev ir vārā. Halleluja. Amen. Es gribu pateikt vienu lietu vēl, ka mēs nepiemirstam, ir ļoti īpašs laiks. Tāpēc, ka mums ir palikusi nedēļa līdz konferencei. Un mums vajadzētu padomāt par šo konferenci. Reklāma laikam tur ārā bija. Kaut kur jau mums bija ārā, jau sen jau. Tad 25. piektdiena Rīgā Unijas ielā 99. Kristīgajā centrā Labā vēsts būs mūsu ikgadējā, mūsu draudzes, mūsu starptautiskās kustības jaunā paudze, ikgadējā konference, tas ir dzimšanas dienas svinēšana faktiski, ja. Un šogad tā būs arī īpaša, mums katru gadu mācītājiem Dievs kaut kādas jaunas
lietas dod, nu pats nosaukums jau ir par kaut ko jaunu un nebijušu jau skan, jā, tad tā arī tā konference tādā virzienā arī ies. Un šogad ir tāds gods arī mūsu slavētājiem piedalīties sestdien, tātad šajā vienā dievkalpojumā pirms, laikam pirms Izraēlas vēstnieka un Orena uzstāšanās būs arī, nu, viņi slavēs. Nu, par to Izraēlu tur ir tāda lieta, kad mēs par Abrahamu šodien lasējām, jā, mēs esam viņā svētīti. Un viņš ir Izraēlas cilvēkiem, viņi uzskata par savu tēvu. Mums viņš ir ticības tēvs, bet viņam viņš ir fizisks, tā kā, nu, tā kā asins sensis, vai kā var pateikt tā vienkārši, jā. Un tad ir teikts Dievvārdā, mēs svēti ticam, ka Dievvārds viss ir patiesība, tur ir teikts, kas svētīs šos cilvēkus, tas tie paši būs svētīti, kas nolādēs, paši būs nolādēti. Visā pasaulē ebrejus lielāko ties dzenā. Un faktiski ir arī pat tāds kā pētījums un atzinums, un arī Izraels vēstniec Latvijā, sievieti, man liekas, viņi ir, jā. Kad teica, ka Latvijā ir ebrejiem, nu, salīdzinuši ar citām pasaules valstīm, pret ebrejiem izturās labvēlīgi. Bet es domāju, tas ir tāpēc, ka Latvijā ir kristieši daudz, kas saprot, ka viņi pielūdz nevis kaut kādu mistisku Jēzu, bet viņi pielūdz Izraela Dievu. Izraela Dieva dēlu viņi pielūdz. Un ka mēs esam piepulcināti šim pulkam, un ja mēs gribam šo pestīšanu, tad mums nav cita ceļa. Un kā mēs varam teikt, Jēzu, mēs tev mīlam, un uz ebrejiem pateikt, es jūs ienīstu. Tas nav ritīgi, kaut kas nav normāli. Es nesaku, ka šie cilvēki ir kaut kā jāpielūdz kā dievi, nē, bet mēs jūs nevaram, nedrīkst, jūs nevajadzētu arī kaut kādā veidā nolikt, saproti, ja? Un tādā veidā paaugstināt sevi atkal. Mēs baidāmies, ka tikai viņi nav par augstu par mums. Un šeit ir vienkārši mūsu mācītājs uzaicina šogad šos te nu, tādu īpaši veltu šo te laiku Izraēlai, šai tēmai, jo mums tas ir ļoti svarīgi, lai mēs saņemtu no Dieva svētības. Mūsu zeme, mēs paši. Ja mēs svētīsim, tad mēs būsim svētīti. Ja mēs svētīsim šo zemi, mūsu zeme būs svētīta. Mēs patreiz cīnāmies par savas zemes svētību tā, kā to saprot bibliski. Nevis ar ekonomiskiem kaut kādiem tur parametriem, nevis kaut kādu kaut ko darot, bet mēs lūdzam svētību. Mēs gribam saņemt svētību. Un mēs mēģinām darīt šīs pareizās lietas bibliskās, ja? Varbūt pasaulē izskatās muļķīgi, bet mēs to darām tāpēc, ka ticam. Tā ir viena lieta, ja, un tāpēc būtu ļoti, un tad pirmajā dienā vakarā sākas, piekdienas vakarā, tur būs mūsu mācītāja sagatavots koncerts mums. Tur būs arī viens no tādiem Latvijas labiem mūziķiem, es jau redzēju internetā, kā Denis Paškevits, kas faktiski garīgi ir piedzimis Aber Jolanta Gulbu, viņi ir ļoti ilgu laiku bijuši mūsu draudzē kā slavētāji arī, un redzēt pirmos mūziklus, kur viņi abi ļoti aktīvi tur piedalās. Un viņš arī kalpos šajā koncertā. Un tad nākamajā dienā tur būs vairāk dievkalpojumu, un tad viens no dievkalpojumiem būs arī veltīts Izraēlai. Un trešajā dienā, svētdienas rītā būs vairākās, tātad mums ir Rīgā 6 draudzes kopā, un katrā draudzē būs kāds no viesu mācītājiem, ja būs daudz viesu mācītāju atbraukuši, parasti šajā konferences laikā mācītāji atbrauc, no visām pasaules valstiem mēģina atbraukt tie, kas, nu, kas kalpoja no paudzē. Un tad tur varēsiet apmeklēt kādu draudzi no rīta, kādu izvēlaties paši. Citi var iet uz Kristus uzvaru, uz latviešu draudzi, citi var aiziet uz pļavniekiem, citi var kaut kur vēl, citi var vienkārši palikt labajā vēsti, paskatīt, kā labā vēsts, kā tur kalpoja. Un palikt, un pēc tam 4 vakarā, tad ir šīs te konferences nobeigums, un tad šis svētku dievkalpojums nobeigums, tāds liels punkts tiek pielikts. Ja? Parasti tas ir ļoti tāds svaidīts notikums pašās beigās, jo ar katru stundu šis svaidījums, šis Dieva spēks pieaug, ja, un tā. Un, bet tad mums konference turpinās Ventspilī, zinat kā? Mums ir pirmdien atbraucam mājās, un pirmdien mums jau ir dievkalpojums. Par cik viņi atbraukuši arī uz Latviju dēļ šīs mūsu draudzes konferences, tad šie kalpotē, tad Antons Čišenko, šis jaunais vīrs, kas šeit jau bija, ja, kuram ir liela
dziedināšanas dāvana un ne tikai. 26 gadi veltījies Dievam un mēs zinām, ka kuldīgā mēs redzējām, man tagad es kaut kur, mēs kaut kur atstājām to ierakstu, ja, kur kuldīgā vienkārši tur patās uz vietas mūsu slavētājiem slavējot un Antons kalpoja, viņš pirmo reizi bija Latvijā, pirmais dievkalpums, viņam bija kuldīgā, pilnīgi latviskā pilsētā, viņu neviens īpaši nepazīst. Un turpat uz vietas notika divi tādi diezgan, nu, varbūt arī kaut kādi mazāk nozīmīgi dziedināšanas tādi notikumi, bet divi bija tādi efektīgi, ja? Jo turpat uz vietas sieviete kundzīte liecināja, un es uzņēmu video, ka viņa teica, ka viņai bijis kaklā olas lieluma audzējs, un viņš pazudis bija lūkšanas laikā. Un otra sieviete zvanīja nākamajā rītā Oskaram, kad viņai aizējot mājās, viņa vēl nebija sapratusi, bet viņa arī bija iznākusi uz aizlūgumu, viņa jau divus gadus nebija neko saodusi. Un viņa no rīta sāka sajust smaržas. Nu, tā kā, nu, tāds dieva vīrs mums atbrauks. Un tad aicini nāca pats, bet galvenais arī aicinu šo jēra kaunu vēl kādu. Un vēl pēc tam, otru dienu, šeit kalpos mācīties no Izraēlas Orens. Levarī, ja? Tad tas atkal ir mācīties, ko mēs zinām, kur atkal Dievs viņu ļoti izmanto dažādās jomās, arī dziedināšana, arī atbrīvošana, viņš pats ir bijušais narkomāns. Un viņa Dievs ir ļoti izmainījis par šiem gadiem. Viņa māte ir, tad, kad viņš narkotikās bija iegrimis un pilnīgi jau gan jau pazudis sev un citiem, tad viņa māte bija nolikusi uz ķeblīšu viņa bildi un gāja apkārt un skandināja, pravietoja, apliecināja. Nē, mans dēls būs mācītājs, viņš būs sludinātais, mans dēls būs sludinātais, mans dēls ir jau sludinātais, viņš nav narkomāns, viņš ir sludinātais, viņa liktenis ir cits, viņa vienkārši nepieņem šo likteni, viņa cīnies ar šo likteni, ja? Un viņas dēls ir šodien sludinātais. Ja? Un tam mēs zinām, ka nu, viņš tāds, ka viņš brauc pa dažādām valstīm, un mūsu Latvijā kaut kā īpaši viņam ir pat vairākas draudzes šodien pievienošas viņa kustībai. Ja? Tā kā es jūs aicinu uz visām šīm lietām, tāpēc es gribēju paņemt mikrofonu vēl, ja? Un tā. Nu, un vēl es gribēju pateikt, lai man būtu ļoti, es ļoti lūgtu slavētājs, nekur neaiziet projām pēc pusdienām atnākt ar mazo zāli, tāpēc, kad man ir vajadzīgs sarunāt, es gribu zināt, vispār tie, kas gatavojas braukt, lūdzu, negatavojoties pārāk ilgi. Mums ir sarunāts kaut kāda gulēšana. Ka var palikt arī, teiksim, tie, kas ir vairākas naktas palikt. Mums ir sarunāts metodis draudze, viena vieta un otra vieta ir tur patās blakām, bet, nu, abas ir maksas. Un metodis draudze, ja tur vajadzētu tikai būtu labi, ka tas ir pilsēta centrā, jābrauc atpakaļ uz pilsēta centru, tur vajadzētu būt labi, ka, nu, ka būtu auto, kaut kāds braucamais, un tas, kas ir tā guļas vieta, kas tieši blakus ir, ja, tā ir, nu, tā ir 9 eiro pa nakti, tehnikums kopmītnes. Pagājušā gadā bija lētāk, jo tad draudze diezgan daudz nomaksā, bet šogad nu, tur nav tie līdzekļi tādi. Un arī tas, ka nepiesakās, ļoti lēni piesakās. Ja pieteikt, varbūt būtu kaut kas izdomās, ka nevar pieteikties tik ilgi, tad arī nenotiek nekas. Nu, un, nu jā, un tad var atbraukt tikai sestdienu. Bet vajadzētu to šodien rīt izdomāt, lai var saprast, jo tad, ja cilvēki grib kaut kāds lielāks pulciņš braukt sestdienu, tad mums vajadzētu sanāt kādu minivenu vai busiņu kādu vai kaut ko. Jāsaprot, cik. Varbūt, ka tu atbrauc tikai uz vienu dienu. Lai gan es tev ieteiktu pamēģināt atbraukt uz vairākām. Šī atslēgšanās no pasaules, šī būšana, šā jēri kalnā, tas ir savādāk. Tev dzīve top savādāk. Tad, ja? Nu tā, tas ir tas galvenais, ko es gribēju pateikt. Jā. Pie kartes varat pierakstīties. Nu, pienāk klāt, lai mēs varam kaut kā saprast par šīm dienām. Atbrauks atpakaļ Egils no Liepājas un vakarā arī Oskars atbrauks, ka lai mēs varam nedaudz saprast, kas notiek. Ja? Es ticu, ka šodien būs labs dievkalpojums bijis arī Liepājā. Oskars šodien, tur, tas ir Egils, šodien tur kalpoja un Oskars savā kūdīgā. Ja? Tālūk. Labi, jums kaut kas te top.